Raidījumu piedāvā Latvija esam mēs paši. Putnu balss un spirkt zaļais pavasars tā vien aicina doties ārā no istabas vai biroja četrām sienām. Tāpēc šoreiz dosimies uz laukiem, uz Burtnieku novada Ēvels pagast laukumājām Ķempēn, ciemos pie saimniekiem Solveigas un Ivara Āboltiņiem. Saimniekiem jau ir ilgadīga aitu audzēšanas pieredze, un tāpēc lolojam cerību, ka tiksim pie šo māju tu un tālu izslavētās jēra zupas receptes, un ne tikai tās. Bet vispirms jau neiztikt bez stāsta par šo māju, jo tās vecais dakstiņu jumts zem sevis glabā vairāk kā 100 gadus ilgu vēsturi, kas saistīta ar bijušo Ķempēnu muižu. Tā ir tā Ķempēnu muižu kalpu māja, celta 1890. Gadā. Tagad tas muižkungs ir tāds Oskar von Kublinski, poļu puika, ja, poļu pants, cilvēku dakteris pēc izcēlas darbības formas. Ja. Un viņš to muižu nopircis kaut kur jau... Pagājušā gadsimta, 890. Gadā. Aizpagājušā gadsimta, jā. Un tad, kā sācis ir piena lopkopība nodarboties, jā. Ja tā golas ferma bija pilna ar lopiņu, augšā bija pienotavu, sierotavu, un tie kalpu ģimenes desmit šīnī mājā dzīvoja. Tā ir kalpu māja speciāli celta. Vecākā daļa ir tā, kur es tagad dzīvoju, vecākā daļa no tā gali sāk celt. Jo beigās tas akmenī iekaltais numurs, tas laikam liekas, ka tad ir pabeigšo galu vien. Kurā galā viņa. Un tā viņa tāda māja 45 metri gara, 10 vairāk plata ir un 11 metri augsta. Citai mājā varētu apmēram būt gadu? 125 gadu tagad var skaitīt. Kad bija zemes reforma 20. Gados, kad dalīja to muiškungu zemē. Pa nopelniem dalīja? Viņiem bija 10 ģimenes te dzīvoja. Viņiem bija jālozie, kuram tā māja paliks. No jā. Un tā vectēvs izvelk to savu lozi, ka tā viņam būs tā māja. Taps, kā jau jēraudzētavs mājā, taps jēra zupa. Tas neviens ciemiņš bez tās prom no manas neaiziet. Mans ciemiņš, es pa citiem nerunāju. Tā ir kaut kāda firmas zupa jums pašiem vai? Nē, tā ir seno laiku zupa, kad senlatvieši esot gājuši kaujās vai acīnīt savus zemes vai kā, nu pavisam, pavisam senos laikos, tas ielas mājā vārījuši kārtīgi jēra zupa. Jo tā devu veselu nedēļu varēja neēst. Es esmu to zupu buljonu izvārījusi, un tā gaļa ir notīrīta. Nu, to es nedarīšu, tas ilgi iet. Tagad es likšu saknes klāt. Un no tām saknēm mums kas nāca? Burkāni? Burkāni, tas, kas mājā aug. Burkāns, tulit griežu. Tur nav tā noteikti, kam obligāti jābūt? Ne. Bet nu vairāk tā, es pateikšu, trīs pamats sastāvi ir burkāns, kāposts un kartupels. Nu gaļiņa druski ir iekšā. Tur palika no tiem, es jau vārīju tāds kauliņas ar gaļu, jo nav tik garšīgi, ja tīra gaļa. Es nezinu, visu rakstu gaļu liek atlā un vāra. Vajag to kauliņu klāt, tad ir daudz garšīgāk. Tad buljona kauls pat saucās tā. Tad būs divas lietas, noprecizēsim. Būs jā. Zupa, kurā jau būs drusciņa gaļiņa, jā. Un būs tās ribiņas. Un vēl trešais ēdiens, jo kādu lauku sēt tagad pavasarī bez rabarberiem. Man būs rabarberi ķīsels ar pienu. Ar ko vispār jāras gaļa labprāt tā graudzējās tās ir? Vat šitie te tie ir. Un drusku paprika. Tagad moderni pieliek paprikā, tad tā asāk druski ir. Bet var arī nelikt, tas nav svarīgi. Pēters ilīšu tos pēc tām, man jau te sagriezts ir, visi kārtībā. Nu kā ir, nu ar to aitas gaļu, kā ir, ka teiksim, brauc tie jūsu ciemiņi. Jā. Vai mēs to aitas gaļu vispār latviešu mākam ēst? Māk, manējie māk. Tas laikam kā sagatavo, vai ne? Jā, nu vienīgi meitnēd. Jo viņai tā gadījās, ka viņa, nu, viņai tā gadījās, ka viņai no sākuma ēd, bet kad ir iemarinēts un sagatavots speciāli, tā jau viņa arī ēd, bet nu tad jāiemarinē. Bet visi brīnās un saka, tu jau mānies, tu kaut ko citu es te iztaisīs, ka nav izteiktā jērgaļa. Es jau jums arī došu pagaršot, nedomāju. Jā, nu, bet kas tur ir jāmāk, lai tur, nu, kā, lai nebūtu tā, kā lai saka, tā aitas gaļas tā lielā garša? Visu, kas mums Latvijā aug ķimenes. Ķimenes jāliek klāt ir,
kad es vāru to buljonu, tad es pielieku ķimenes. Un tas noēd. Tas tiešām ļoti labi dod ķimenīti. Un vairāk, nu, sāli tādu. Un tad to tagad es esmu iesākusi papriku. Tā ar noņem to garšu. Tad jūs jau šo buljoniņu, kad vārījāt, jau bija tā ķimenes klāt? Jā, viss bija klāt. Tagad ir izkāsts, un tur tikai kāds burkāns, un tagad likšu vēl klāt. Kā vispār tā doma raitām aizsākās? Vai, nu ļoti vienkārši. Man mamma, nu, jāsaka tā, Ivar tēvs bija slims, un man mamma atbrauc sen atpakaļ, 25 gadus, kopt viņu. Un kolhoza priekšsēdētājs ienāca apraudzīt, un vaimanāja, ka te bija tur tā ferma, ka nav kas kopi. Un mēs bijām runājuši, ka mēs iesim pensijā, tad mēs nāksim uz laukiem. Bet viņi jau sarunāja tad. Un mums bija jānāk tā ferma kopt. Un tā mēs no kolhoza viņus dabujām tās aicis nopirkam. Nu, pēdējie gadi. Bet jau tas ir aizgājis? 24 laikam vai pat viss pilni, kad ir 5, ka Ivars atnāca te. Viņš pirmais, es vēl paliku Rīgā, es jau Rīgas freilē. Es esmu dzimus rīdziniet, man pat īsti radi nav laukos. Teikšu, kā ir. Labi, tagad nekas neliecina, teiksim, jūs skatā, ka nu, kāda īsta lauka saimniece. Ja? Nu, jā, nu, bet īsti vienmēr īsti. Es kā aizbraucu pilsētā, tā es esmu īsti pilsētniece. Nu, bet tad jau bija daudz, kas no tiem lauka darbiem jāapgūst un arī tā. Nu, vai tad te, kā braukājām, kā aprecējos, tad es jauna biju. Un katrs darba, nu, brīvdienu braucām šur palīgā. Bērni te izauguši. Nu, bērni tā. Tas bija tie lielākie pigori, kad bija jāapgūst tie lauka darbi. Vai kaut ko arī zinājāt par lauka darbiem? Zināju, gan. Pigori bija tādi, ka vīra tēvs neļāva nevienam to sienu kaudzi, ka bija tādās kaudzēs dārdos apkasīt. Es teicu, es tagad frizieres meita, kā te es nemācēšu frizūru uztaisīt. Vienreiz parādīju, viņš teica, jā, tu māki. Un tā bija lauka darbs, jo es biju frizieru meita. Man nu, pie vec... tiem lopiņiem iet nebija problēmas. Pie aitiņām, nē, govs laukšana man tā grūtā gāja, bet mums jau nebija govs, tad nē, bet es tā mēģināju pie vecmāmiņas jaunībā slaukt, bet nu, laikam tās rokas nebija tik stipras. Bet nekad tā Rīga nav vilinājusi atpakaļ? Voi, nē. Es tik tagad braucu kultūras pasākumos, teikšu, kā ir. Kultūras pasākumos es braucu, tas man velk, to es gribu aizbraukt. Nu, man interesē teātrus, operu, koncerti, izstādes. Nu, agrāk es biežāk braucu, nu, tagad divreiz gadā es tomēr gribu redzēt. Nu, tad es kādas trīs dienas intensīvu kultūru baudu. Pietiek ilgākam laikam? Jā, Rīgas. Jā, pietiek. Bet veikalos es neeju, to es teikšu tā tūlīt. Man nepatīk. Ne, kur es varu šeit vēl pielikt, man ir palicis pāri. Kāpēc nepatīk? Nu, es nezinu, varbūt tās es tā pa daudz jūtīgi. Agrāk nebija tik daudz cilvēku. Tagad man liekas, ka kaut kāda tāda nelaba aura nāk man virsū. Man tiešām ir tāda sajūta, ka nu, kaut kas nav tā. Nu, nejūtos labi. Nu, tur teātri un koncerti, tur ir pavisam citi cilvēki. Tur ir ļoti labvēlīga tā aura. Bet pa ielu nav. Un tirgu, nu, kad no stacija vai tirgus jāiziet cauri, tad tas ir briesmīgi. Es sajūtu tādu kaut kādu, nu, kaut ko sajūtu. Te ir labāk. Nu, protams, kad tagad agrāk tā bija, ka es atbraucu līdz Streņķiem ar autobusu un Ivars brauc man pretī. Ka es izkāpu no tā autobusu un iekāpu mašīnā un tuvojos jau mājām, vai cik man viegli paliek. Tomēr savās mājās. Man lauki patikuši vienmēr. Jā, nu tad tagad mums paprika nāks arī. Jā, es pielikšu to papriku. Es jau tur drusku pieliku, bet es pielikšu vēl. Es jau vēl atklāšu, es jau no kāda 7 gadi. Pa vasaru nebrauc, tā kā nav jau bagāts pilsētnieks uz Jūrmalu, bet brauc uz laukiem, tur pa tādašos vīrējām istabiņu, un es tiem saimniekiem palīdzēju, un tāpēc jau no bērna dienām es visus tos lauka darbus zinu. Gan ganos gāju, gan sienu krāmēju, un nu, visu ko. Un arī kartupeles mums nāk klāt, ja? Jā, kartupeli jāliek. Nu, kas tad bez kartupeļa? Kartupelīts, to es ar te klātu. Un viss. Un tagad vāku virsū, lai vārās.
garš jau tur pēc tam, kad būs pavārījies, jo kartupels noņem to. Un cik mums ilgi jāvārš tad? 10 minūtes, 15. Tā jau zupa būs gatava. Un te ir tā gaļiņa arī iekšā, reku gaļiņa ir. Liek jau teikt, ka pēc pastaigas apskatot ķempēnu sētu, svaigais lauka gaiss ir darījis savu un no virtuves plūstošās smaržas ir vairāk kā kārdinošs. Tu var noturēt. Tu tā noliks, kā mēs tagad ieliešu ļodiņas paprasi. Es sev, lai zinu, ka var ēst. Kāds tad nosaukums jūs mājās ir tajā jēra zupai? Tā arī saucās jēra zupa. Ķempēnu gaumē? Varētu tā teikt. Un tad jūs seko otrais sēdiens, kas arī šajās mājās var teikt, ir tradicionāls un, protams, arī no jēra. Par tā pagatavošanu saimniecei arī ir savs stāsts. Mana vecmāmiņa, mana, tā ir pagājuši 200 atpakaļ dzimusi. Viņa kādreiz strādāja pie baroniem, tieši pa saimnieci. Un varbūt tas no viņas mani nācis, man nav recepts, es tā zinu no galvas. Nu, kā viņa strādāja, tā es arī. Un viņa tad jau netaisīja tā kā tagad grillē un nezinu ko, uz pants, apcep gaļu. Un tās būs ribiņas, tas ir vislielākā delikatese vaicis. Ribiņas apcep, kārtīgi uz pants apcep. Tad es viņas ielieku nu, katliņā un mazliet ūdeni virsū un kādas pāris stundas pašmorēju. Šmorēju, tā to sauc. Un, kad es izšmorēju, pa cik es, nu tā nevarēju paredzēt, cikos jūs gribēsiet ēst, vai man vienāli kur ciemiņi, tad es viņu ieliek gultā gulēt. Ietinu segās. Un tagad viņu guļ tur. Un, kā vajadzēs, es izņemšu un likšu galdā. Es tev apkalpošu. Jā, labi. Tu jau man tāds apkalpojums. Divas kartupeļas vairāk neliec. Nelikšu vairāk, nekādu miks. Kartupeļu pašaudzēt arī. Jā. Bet tāds man tās viņš ir un... Jā. Mēs daudz neaudzējam, bet tā, pašiem un tādiem mīļākiem viesiem. Tu to astēdīsi vai? Ēdīsi to astēdīsi. Bet varbūt tu gribi dot kādam nograšot. Nē, parādot, kāda tā astīrība var steidz, ka tā astēsot pats nešķirāk. Redziet, tā ir viss tā astīrība. Paņem pagašot, negrib. Pat reknu būs. Man nebūs. Varbūt kalvis grib. Kalvis nē. Nē, nu, tad ir var stāst, kas tie astēt, tad tas labais ir. Nu kā, nu, tas tiki... Tur nāk visi tie, kā lai saka, tur nervu sistēma nestrādā tik stipri, kā visos citos orgānos, jā. Un tā ir treknumiņš, kas uzkrājās viņai, jā, tamā, nu, kā saka, bebrāsti arī, tipat kā, ja taisa, bebrāsti, piemēram, jā, žāvē un garšo. Tā kā zivs gandrīz trekni, jā. Nu, tas ir atkal labums ir tur savs, jā. Tā kā te arī, aiti arī savu labumu. Ja aiti ēd vairāk kā 600 zālītes, jā, dabā augošas 600 zālītes, jā. Tad tās organismas, kur aits mēs tagad degustējam, ja, viņš jau ir saņēmis to bagātību no tās labdabas. Ja. Mēs vēl tā runājām, ka viņš ir tā kā tajā barona gaumē no vecmāmas nākuši. Ja? Jā. Bet tomēr, tur cepot, šmorējot, kaut kāds garšos ar nāk klāt. No arī tās pašas ķimenes, sāls, pipari. Nu, kā vēc garš? Kādi ir sīpols, mēs ir... Jā, sīpoliņā iemarinē ķiplociņu drusku. Pirms tam? Pirms tam iemarinē, ja ir laiks. Ja ne, tad, tad uzreiz uz pānas cepot pieliek klātrusku. Bet ķimenes kurā brīdī mēs liekam? Pēc tam, kad uzliek to ūdeni virsū. Tā, no pāns, tā kā vecos laikos no pānas atvārījumu uzliek virsū, tad viss tas... Un tad tur to ķimeni izliek klātrusku. Jā. Un tad pazūd tā, nu kā lai saka, tā izteiktā gārši, bet višķiņ jau saglabājas tā nu, gārši. Nu, pāls saglabājās, tam protams. Jābūt ir. Jā, bet tas kopā dod tādu labu garšu. Raidījumu piedāvā Latvija esam mēs paši. Vēl brītiņš līdz saimnieces solītēm rabarberu ķīselim un tā kā pēc sātīgās jēra zupas un ribiņām, nu dienvairs negribas neko steikties, bet baudīt ķempēnu mājas omulību, tad ar saimnieku runājam par to, kas tad ir vērtīgs aicas gaļai un vai mēs latvieši, kas tomēr vairāk priekšroku dodam kārtīgai cūkas karbonādei vai cepetim, protams arī to novērtēt. Ņemot vairāk pēc pēdējo gadu notikumiem, kā cūku lietās, ja, aicas gaļa ir liels pieprasījums tagad. Un aicas gaļa ir veselīga gaļa, jāsaka pirmkārt. Ja. Kāpēc? Es jau teicu, ka aita ēd vairāk kā Latvijā no tām 1024 zālītēm, kas Latvijā ir fiksētas kā augošas zāles. 600 vairāk zālītes ēd. Tad visu to dabas produktu viņa sintezē sevā
ķermenī, un vēlāk mēs savu gaļu un tiem produktiem iegūstam sev. Tā kā tas jau ir viens parāds, kādi viņi ir. Kāpēc tad austrumu cilvēki un arābu cilvēki visu to cienu to gaļu, ja? Tas pats selēns, ja? Ko aitai vajadzīgs, jo viņi arī to dabā uzkrāja un savu aitas gaļu var iegūt sev arī. Tā kā tas ir viss. Nu, un pirmkārt arī jābūt ir cienītājam aitas gaļas, ja? Tu nevar tā, ja tev kaut kas nepatīk pie viņas, teiksim, ja? Un tā nepatīkšā rodās dažreiz no aromātiem, kur varbūt ir dabūjis nepareizā glabāšanā stāvējis aita, un tā kā cepta tiešām ir visādi aromāti gaisā, ja? Un ja tas nepatīk cilvēkiem, un ja vēl kāds ierauk to aitiņu un vēl tā iedomājās kaut ko, tad tā filozofija pila galva, un tad ir grūtības ar to ēšanu gaļas. Ja. Pat cūgaļu mēs neviens neprasam, kur dzīvoja, kad no kurienes atved viņu. Kaut gan būtībā, ja zinām, ko cūkēt un ko cūkēt. Jā. Nē, nu, man bija vienreiz, es meklēju cāļu stilbiņus Valmierā mums vajadzēja. Un es prasu, vai tā ir ķekavs? Nē, Holandis. Nu, Holanda. Mēs esam Eiropā, tagad mūsu produkti nāk pa visām pusēm iekšā. Tā kā paicis gaļu. Un pirmkārt tas ir, jo ātrāk viņi var dabūt vēsumā un atdzisēt pieņemamā temperatūrā, ja, kas viņai patīk, ja, atdzies un sadalīt un arī nolikt tā kā tālāk uzlabāšanai, saldētavā vai ledskapī, kur tu ātrākai lietošanai ir. Ja. Nu, jo nekādas problēmas nav tad. Ja. Tur neviens bacils klāt netiek viņai. Un arī garš ir labāk, ja? Nu, garš ir, ja tā, ka viņš ir pareizi izturēts, atdzesēts, ja? Kāpēc tā izturēšana te lielopiem steikiem, ja? 3 grādu temperatūrā veseli 2 nedēļas steiko viņu tur dzesēties steikvīri, ja? Kas grib tos lielopus, ja? Viņi iegūst kvalitatīvu atdzesētu produktu. Ja? Jā, Ivar, tu pieminē tur tās daudzās pat tūkstošos zālītes, ja, kas ir teiksim, mūsu pļavās un ko aita ēd, bet vai arī nav tā, ka teiksim, nu, labi, mēs jau zinām, ka šobrīd nu, gan cūku barošanai, gan vistu barošanai, tā, nu, mēs pat nezinām būtībā, ko izmanto, ja? Bet aita jau laikam tā viegli neiemānīs visu kaut ko iekšā. Nē, pirmkārt, viņi neēd, ir tādas zālītes, kas te aug tik daudz smukas, un viņi pat viņa nepieskarās. Ja. Tāda spuraina lapiņa, tāda daudz no vienas zemes, it kā daudzi. To pašu gārsēnu viņš neņem mutē, man te aug diezgan nekaunīgā daudz aug viņa. Un viņi neņem nost, gārsēnu neēd, nezinu, kas tur nepatīk. Jo viņš ir feinšmekers, tā kā es saku, tāds, nu, izmeklēts ēdējs, ja. Tu nevar iedot pat tiksim, speciālu enerģetisko barību, ka es nopēju granulus veta aptiekā, ja, veta Valmierā, ja. Un sākumā viņi pat neēd, sajauc ar graudiem kopā, tas sākējas, tur ir tie papildus vitamīni, tā spēka barība iekšā, ja, lai viņiem būtu ziemas laikā būtu nu, pietiekoši visādi selēni, mangāni un visāds, kas tas vajadzīgās minerāla vielas. Ja. Un tā kā nevar nemaz tā iemānīt viņai, ja. To, kas viņam patīk, to viņš ēdīs. Ja. Tā kā aita ir tāds nu, mailops, ja, kas no dabas paņem to visu to vajadzīgāko cilvēkam. Ja. Mēs to aitiņu tā pastamies. Nu, tagad mums bija ribiņas, bija jēra, zupa, bet kas ir vēl ko no aitas var pagatavot? Tas šašlīgs, ko mēs sakam svešvalodā, ko ir nākt līdz no tiem laikiem, jo tas ir tas pats jēra gaļa cepta uz iesmas, uz iesma, iesmā cepta jēra gaļā. Nu, tas ir tas, ko mēs visādi produkts jau var cept, vistiņu var, cūciņu var cept tāds gaļas, jā. Bet jēra gaļa ir tā, ka līdz savu veidu garšē. Viss jau nākā laiku, tu nevar vienā dienā izdomāt visu. Tagad bet katrs cilvēks kaut kādu ienes kaut kādu labu ideju. Nu, pamēģini to ideju, vai tev iet cauri, kā tev iet cauri tas ir. Kāpēc es marinēju minerālu ūdenī, vai es sagrāk mangāli minerālu ūdenī. Tagad es bērs sulās sasaldēju, man savu ledus saldētavā. Es viņus atlaidinu, tas ir mīksts ūdens tāds foršs. A visā sīpola, sulu, zāles, pipari, to produktu viņš izlīdzina vienmērīgi un paliek sulīgs. Vienīgais pirms tā sašlīga cepšanas, to tienītā, to zaļu sadurto, kas ir ļoti blīvi sadurts kopā. Ja? Jāplē ar eļļu ir. Lai tā eļļa apvelkās un tad, kad tu cep, tad tā eļļa nelaiž to mitrumu ārā. Augsto gaļu var no jēra gaļas izvārīt galva un kājas ir iztaisams kā augstā gaļa. Viņam ir ļoti laba recēšanas spējas. Ja. Tāda arī tikai tur ir lielāks darbs jāiegulda. Ja. Un tad ir akniņas var cept, taisīt kā karbonāti. Ja. Un tā var akniņu iztaisīt tā kā augstā galda ēdienā, ja, tādā uzlējumā. Tas arī vispār domā. Un man parasti vienmēr iznāca tiek, nu tādas interesantas sarunas. Saimnieki, kas jau tās ir pa zivīm bez asakām, es teiktu, tā nekād zivu nav tā jākniņa marinādē, ja. Un tā man ir daudz reizes uzprasījušies, jo viņi liekas tā kā domā, ka neēģis salicis uz galdiņu ir, ja. Nu tāda vieta, kā iztaisīt var un tā paša karbonāda un filejas visādā formā. Ko, un cepeti no cisks var izcept, tā saka, vispār labākais, kas var būt, ka sulīgs tur griez, tev tur nāk tvai kārā un tā ritīgi. Ko? Ar nātriem kopā, nu ja, mēs taisām vispār.
pavasarī nātris ir ļoti vērtīgs produkts, tas pirmais vitamīns lielais, ja, kas nāk ārā no dabas. Ja. Nu, kas tā... Arī nekaut kā tajās nātrēs? Nu, iekārši. Iekšā iemā. Sabāž iekšā un tad viņš izsūtās. Un kur tā vēl ir, teiksim, ja ir teķis vai ja, auns nav tam, tam teķim ir tā vēl tā delikates, vēl tā, tā kā medniekiem tā gauma ir. Tos, tā vīrišķi gauma ir. Jā, jā, tās tā kā delikates ir, ja. Un kad viņš smuki izcep tā kā karbonādīts, tā vienmēr noēd un prasa, kas tas tāds bija? Un tā kā uzzina? Jā, neko. Man bija viens gadījums, tas ir sēna atpakaļ jau. Mežnieki bija, ja, te valsts meža mežos kaut kāds, un maizītes vajagot līdz uz mežu viņiem. Nu, sataisam tur siera maizītes, speķa maizītes tur, un arī tos jēra paut maizītes, ja. Un tās meitenes saka, mēs tās speķa maizes jums puika dosim, dodiet būs tās karbonāta maizītes, ja. Un tā atnāk mājā, un tas smējās. Kas tās pa karbonātas maizība, vai tas bija sojas karbonāta vai kā? Mēs vēl tādu sojas karbonātu vispār nevar iedomāties, ka tāda ir, ja. Nu, toreiz, jā, tas bija 9. Es teicu, ka viņš uzzināja, ko viņš neko. Tādus. Neko, smējās paši vēdā ar kutinādams, jā. Tā kā tur ir tik daudz variantu, ko var tikai izdomāt. Tik jāmāk tad pagatavot. Jā, tā kā, nu, praktiski no tās aicis paliek pāri nagi, ragi un astis, kā būtu villa, jā. Te tas saldais ēdiens tagad būs. Un tas ir rabarber ķīsēls. Tikai tādā interesantā krāsā. Jo mums ir sarkanie rabarberi. Tad tu nav nekāda sula pien... klāta, bet tu... Nē, nav sula klāta, tikai daži zemenes garšai ir pilikts. Bet tas nedod to krāsu, es parādīšu. Spilgts sarkani. Jā, bet tas ķīsels ir būtībā, nu, kā lai saka, no, tradicionāls ķīsel, rabarberi. Ķīsels, ar... tikai rabarberis pats ir sarkans. Jā, tāds mums aug. Un tagad, garšana, viņam ir savādāk vai? Nu, varbūt drusiņ maigāka, maigākā tā, nu, tas zaļais. Vēl jau viens ir tāds aviņš saucās rabarberis, tas ir tāds rozā, bet šitais ir spilgts sarkans. Parādīšu. Pēc nogaršošanas tiekam arī tūliņu mudināt izkustēties, lai varētu savām acīm skatīt, ko tad tikko ēdām. Nu, re, kur sarkans rabarberis spīd, te zālīt audzēja. Lai nav puķis izrak viss ārā. Nu, pilnīgi sarkans. Re, kur ir parastais rabarbers. Un re, kur ir sarkanais. Nu, vai te nav sarkans? Tas ir tas, ko mēs pārējām. Jā, jā. Ar ķempēnu māju lauku ēdieniem cienāti arī smalki galvaspilsētas viesi un arī pat no eksotiskām valstīm. Tā viesu grāmatās ieraksts var redzēt ne tikai latviešu valodā, bet es savus vēlējumus atstājuši gan arābi, no Kuveitas arābu valodā, gan arī japāņi. Vai tu vispār esi saskaitījis, cik tev ir bijuši viesi? Nu, skaitas diezgan liels, jā. Teiksim, no trīs svalkas kādreiz mēs teicu rādītājs man bija tāds, jā. Vai nu varbūt nu jau tuvojies Valmierai, varbūt. Valmierai, es nezinu, cik iedzīvotāji, tur 30 tūkstoši, tas tik daudz vēl nav, bet nu, tie 20 vairāk gadi, no 93. Gada, kad sākas kaut kas ceļot, es ne... man ir tāda pārskata, ko es taisīju, nu, no tiem gadiem, kad man ir tie ieraksti bijušie, ja. Nu, tie cilvēki skaits, nu, ir diezgan ietekmīgs, ja. Tas pirmais ieraksts ir, o, šitais te, Japāņi, Valkas konsultācija dienests ieveda tos Japāņus, četrus Japāņus, no, nu, to, pašvaldību cilvēki tādi bija atbraukuši, skatīties, ko tā Latvija, mēs vēl tikai bijām brīvi kļūša, un tad viņi ierakstīja samīdīta zāle atjaunojas. Nu, tas, kas, nu, ka mēs esam bijuši atkal pa jaunu sākam, atkal otro reizi neiem uz Latvijas neatkarību. To Japāņi ierakstīja. To Japāņi ierakstīja. Un tad te viņi arī apciemojot Latviju, izjūtam to pašu mieru, kas ir mūsu tavu lauku dzimtenējā. Nu, mēs jau esam brīvi te. Man ir bijis ārzemnieks, kas viņš saka, nu, te nevien cilvēki tev nestaigā, kur kā tu te var justies, es esi ļoti labi jūtos, man nevajag te lielu sāģu apkārt, ja. Tas būtu sarežģīti dzīvot, ja. No, un tā viņi... Tā... Tālākie viesi ir tie paši Japāņi vai tev vēl nē, tālāk? Nu, ir tādi, kas ir no ārzemēm, es sāku skaitīt. Japāni ir viens gals, tad otrs gals ir Venecuēla, tāds, kas ir tālie, ja, Izrēla un Norvēģija, nu tā, un tā pa vidu visur tā. Zviedri daudz, vācieši visvairāk, ja. Mēs pateikšu to, ko es teiks vācietis viens teiks baņķieris kungs, mēs staigājam pie dīķa saimniecības runājāmies. Viņš teiks, bet tev te tāds klusums, ka man auss sāk sāpēt, tuk to klusumu, nekāds trokšņi nav, ja. Putnu dziesmas tikai kaut kāds vējš šalkoni, ja. Un tu esi tik klusam vide, kad, nu, viņš nav pieradis pie tāda klusuma, kas ir meža šalkons, ja. Otra lieta ir, ja, ko viņi skatās vienmēr. Viņiem patīk, teiksim, nu, vācu medniekiem, ja. Patīk tas, tie, ka te ir tāda muzeja vecmāja,
Tas viņš tā kā muzejā, ja, dzīvojam. Ja. Ko viņi saka par mūsu virtuvi? Pa vāciešiem absolūti nekāda problēma nav. Ja. Pat Japāņi neko slikti nav teikšu man nekad. Ne, pa ēdienkārti man nekad nav bijis nekādas īpaši pārmetumi, ka te kaut kas nav garšīgi, mēs kaut ko nedaram. Nu, varbūt tad, kas ārzemniekam garšo un kas viņam varbūt arī negaršo kas mūsu virtuvi? Kas garšo, es pat, kas negaršo, es pat nevaru pateikt. Spānieši bija arī mednieki, ja. Un viņš ēd, viņam nav marinētie gurķi vai tādi skābētie, kā mēs taisam burkās liekam, ja, vai muciņās. Un viņš saka, tu te man tā garšo, ka es nezinu kā, tu man iedo recepti. Un viņš atsūta, es to recepti atsūta pa e-pastu, man vajag pieprasīju. Un paldies pa uzņemšanu, visu jau mums patika, bet man tā gurķu recepti interesē. Un tad es dabūju rakstīt to, kundze sarakstījies angliski iztulkoja, un tad aizsūtīju viņam. Nu, ir daudz lietas tādas, ko mēs taisam savā mājasaimniecībā, un tad pasniedzam. Ja. Viņš varbūt sākumā skatās ar tādu skepsi, nu, Rosolu, tas nepatīk tā īsti, ja. Jo viņš nevar saprast, kas tur iekšā viss. Ja. No tā mēs esam pieredzējuši pie tāda rosolu grieža taisīšanas, ja viņiem tas nav. Ja viņi redz, kas ir pa produktu, ja, tā viss ir kārtībā. Raidījumu piedāvā Latvija esam mēs paši. Un, protams, pats galvenais, ko te novērtē gan pašmāji, gan arī ārvalstu viesi, ir daba, lauku miers un klusums. Kaut gan tagad pavasarī, arī laukos klusums ir visai nosacīts jēdziens. Un todien, kad ciemojamies ķempēnos, gluži vai kā Abdullis no pavasara nebeidz kūkot dzeguzi. Šodien visu dienu, kamēr mēs esam pie jums, dzeguzi kūko. Nu, saka tā, ka var aizkūkot un saka, ka gadus skait, kam jūs ticat vairāk? Man nekādreiz gribīja, ka vec man nemaz nav nauda kabatā, ja, ka no rīta izjārā ātri. Un kaut kādu kapeiku ieliks, tad drošāk jūties, kad it kā tev tā nauda būs vairāk. Nu, tā ir tāda sevs varbūt. Nu, paēdušam jābūt, paēdušam. Tad nevar dzeguz aizkūkot. Tukšu ēdari, ja nevar jā, ietāvēt. Tad vienmēr ir paēdus, un ko vairāk vajag, kad pietiek. Saimnieks pirmajā teica tā, ka vismaz tie 4 gadi jānokūkojot, un jā. Pēc tie 4 gadi. Nu, tagad jau viņi kūko vēl ilgāk par 4 gadiem. Nu, tad droši sagaidīsim mazdēli, ka nāk saimniekot. Jā, jā. Pēc 4 gadiem viņš tā ir iecerējis, ka viņš te būs jau izglītots cilvēks. Tas nozīmē, ka ķempēniem būs pārmantojamība. Jā, noteikti. Vajadzētu kaut ko atstāt. Negribās jau tā, ka viņi pazūd galīgā. Nu, tas nebūtu tas gudrākais darbs. Ja. Bet nu, nē. Dzīvi dzīvi. Mazdēli nāks, jo viņi, es prasīju, visi brauc uz ārzemēm, vai tad jūs nebrauksiet strādāt. A mums te ir mantojums. Tātad šoreiz latvisko garšu krājumu papildina ķempēni jēru zupu un šmorētās ribiņas, kā arī īsti pavasarīgs saldējsēdiens sarkano rabarberu ķīsēls. Un ja arī jums ir zināmi saimnieki, kur godā tur latviskās tradīcijas, galdā ceļ Latvijas lauku labums un par kuriem būtu vērts pastāstīt, tad gaidām ierosinājums. Zvanot 642-19-040 vai rakstot redakciju @rtv.lv. Raidījumu piedāvā Latvija esam mēs paši. Thank you.